Vienā brīdī žurnāliste, otrā savas zemes sargs. Esmu Anna Luīza Ruskule. Ikdienā strādāju Daugavpils ziņu portālā Čaika, bet brīvdienās un ne tikai esmu zemes sargs. Pirms sākās karš Ukrainā, es bieži jautāju, kāpēc viņi to dara, kāpēc riskē, kas viņus motivē. Bet pēc 24. februāra es sapratu, ka man arī tur ir jābūt kas cits, ja ne es pati būšu daļa no valsts aizsardzības. Es gribēju nevien informatīvi sargāt pilsētu, novadu un valsti, bet arī fiziski. Es tolaik dzīvoju Rīgā, bet žurnālistika un valsts aizsardzība man bija svarīga šeit, mājās. Es apzināti izvēlējos dienēt un strādāt Daugavpilī, lai sargātu savu pierobežu. Te robežas tuvums ir jūtams no visām pusēm. Gan valodas, gan asākas diskusijas, bet tieši tāpēc es gribu un esmu šeit. Jūs jautāsiet, vai ir viegli? Neviens, ne otrs nav viegls. Tā ir nemitīga izkāpšana no komforta zonas. Tu visu laiku pierādi galvenokārt pats sev, ka spēj un ceri, ka tas liks aizdomāties arī citiem. Tas ir mūžīgais skrējiens, intervē, filmē, montē, fotografē, apstrādā, raksti, šauj, tīri ieroci, bet tas noteikti ir tā vērts. Es arī atceros pirmās šaušanas nodarbības 2023. gadā. Pirmie šāvieni bija īpaši sarežģīti morāli. Tev blakus šauj, un tu nevari izšaut, jo acīs parādās Ukraiņas šodienas realitāte. Bet mūsu uzdevums ir pilnveidot savas kaujas spējas, trenēties, jo brīvība nav un nevar būt pašsaprotama. Tas ir darbs, kurā ir jāieguldās. Mēs to darām, lai karš nesāktos. Bieži vien mums Čaikā komentāros raksta, kāpēc pilsētvidē jānotiek militārajām mācībām. Atbilde ir pavisam vienkārša. Buča, Irpiņa, Mariupole, Kijeva, Hersona. Ukrainas pieredze rāda, ka vislielākās kaujas notiek tieši pilsētās. Tur arī visvairāk upuru un ķīlnieku. Mēs trenējamies realitātei pietuvinātos apstākļos. Daugavpili bieži vien salīdzina ar kādu no okupētajām Ukrainas pilsētām. Vai mēs tiešām gribam tur būt? Uz šo jautājumu var arī neatbildēt. Kad cilvēki lasa manu rakstu, viņi izdara izvēli, kam ticēt. Un es zinu, cik svarīgi ir, lai tā izvēle būtu balstīta uz patiesību, oficiāliem avotiem un arī rūpēt cilvēkiem. Man pašai žurnālistikā visvairāk aizrauja cilvēki, dzīves emocijas, cilvēku stāsti un arī problēmas, kuras kopīgiem spēkiem var risināt. No politikas līdz emocionāliem stāstiem, piemēram, kā daugavpilietis izgāja Santiago ceļu, vai cik superīga atmosfēra ir vienā no Daugavpils kultūra vietām. Mūsu redakcija ir maza, bet tā ir ārkārtīgi spēcīga. Ja ir grūti, mēs pieceļamies, ja ir labi, mēs no sirds priecājamies par sasniegto. Es reiz teicu, ka ar viņiem var kalnu uzgāzt, tā arī ir. Tāpat kā ar zemes sardzi. Es rakstu par viņiem, bet es arī stāvu viņiem blakus. Būt sardzē par Latviju manā gadījumā ir misija gan vienā, gan otrā, bet galvenais, ka es to daru savā Daugavpilī, savā pierobežā. Latvijā ir aptuveni 10 000 zemesargu, kuri tāpat kā es ikdienā ir vienkārši cilvēki, kuri dara savu darbu. Mans ir žurnālistika. Cits izglīto jauno paudzi, veicina ekonomisko situāciju pierobežā ar savu uzņēmumu. Valsts jāaizsargā ne tikai ar ieroci rokās, ar lēmumiem, lai iedzīvotāji tepat Latgalē varētu droši patvērties krīzes situācijās, ar vārdiem un vienkāršiem darbiem, jo mūsu Latvija ir mūsu katra atbildība. Par to arī būs turpmākie stāsti sērijā ne tikai ar ieroci, Latgales sargi.